Man sāpīgā problēma Rīgā ir siltināšana. Un bieži man cilvēki jautā, vai es pats dzīvoju nosiltinātā mājā. Jā, mana māja Dzelzceļa ielā 97 ir viena no pirmajām Rīgā nosiltinātajām mājām. Pēc siltināšanas siltuma rēķini ir samazinājušies gandrīz uz pusi, tāpat ziemā arī vairs nesalst, un māja ir ieguvusi pavisam citu skatu. Jāatzīst, ka Rīgā ar siltināšanu iet gaužam slikti. Pašvaldībai piedarošais Rīgas nama pārvaldnieks līdz šim nav nosiltinājis vēl nevienu māju. Šovasar arī plānots ir tikai 4 nosiltināt. Un ja mēs šādā tempā turpināsim, tad, lai nosiltinātu visu Rīgu, būs nepieciešams vairāk kā 800 gadi. Ko darīt? Pirmkārt, jau Rīgas domai būtu jāfinansē pirmais solis, kas ir energoaudits. Otrkārt, būtu visām populārākajām Rīgas sērijveidu mājām jāizstrādā tehniskais projekts, bet jau nosiltinātām mājām būtu jāpiešķir nekustamā īpašuma nodokļa atlaides. Taču pats galvenais būtu daudz intensīvāk jāinformē rīdzinieki par siltināšanas priekšrocībām un nepieciešamību. Es ticu, ka šādi mēs varam nosiltināt Rīgu pārskatāmā nākotnē.